Un man ļoti liekas, ka tas ir saistīts ar to grāmatiņu, kuru pirmīt pieminējāt, ja tai grāmatiņai tiešām ir korķa vāki. Pulksteni 7 no rīta mēs runājām par grāmatiņu, kur Kārlis bija atvedis kur šorīt? Man kurjers atveda. Kurjers tev atveda? Kurjers atveda. Ir korķa vāki. Gandrīz visās fakultātēs, kurās dienā iegriežos, esmu pamanījusi neliels, bet ļoti skaistus plakātus, kuros kāds puisis meklēja tādu sarkanu grāmatiņu ar korķa vākiem, pieminot, ka grāmatiņai nav nec nosaukumu, nec autoru un teksts esot rakstīts rokrakstā. Nedaudz pārņēma žēlums par puiša nelaimi, kā arī interesi par grāmatiņas saturu. Iegrožoties Twitterī, secināja, ka tur valda nemieris un diezgan paprāvs bariņš ar tautiešiem cenšas notvert šo grāmatu rokās. Cik sapratu no komentāriem zem tvītiem, tad grāmata nepiedara nevienam konkrēti, bet to tvarsta, jo tā esot, kā komentāros teikt, nenormāli vērtīga. Da Vinci kods latviešu versijā. Grāmata ir atslēga, bet kam atslēga? Izklausās pēc 5. klases rotaļā, bet tu, Kārli, ver vaļā. Kas? Man liekas šķēres. Nav šķēres. Aizsies. Kā man teica, laimstāns, pie kuras es tiku nosūtīts vasarās pirmskolas vecumā, uz Liepāju laimstānu teica, esi vīrietis. Izdomā, kā atvērt vaļā, ka nevarēja kaut ko dabūt vaļā. Bet izstāst, ka Kārlis šodien nedabūs vaļā. Nedabūs. Ir. Varam vaļā. Un to saka, Da Vinci kods vai tas nav Da Vinci kods? Kas tev tur ir? Tas ir ļoti labs joks, jā. Visi ceļi ved uz sirdi. Sirds kā pilsēra slēdzeni lielu. Spēsi atrast atslēgu, spēsi iegūt pili manu. Eksistēju, esmu, bet muļķīt šī nav īstā atslēga. Tā ir cerības vēsts. Brīnišķīgi. 10:43 minūtes. Labrīt, saprāt. Looking up from underneath, fractured moonlight, we don't see. Reflections still look the same to me as before I ran